Mazākumtautības skolēni jūtas piederīgi Latvijai, tā secināts pētījumā par piederības izjūtu mūsu valstī. Mazākumtautību jaunieši izjūt piederību zemē, kurā dzīvo un arī savu dzīvi plāno šeit. Arī tie jaunieši, kuri vēlas iegūt izglītību ārzemēs, plāno atgriezties Latvijā, lai strādātu un dzīvotu mūsu valstī. Vairākums mazākumtautības skolēnu izglītību iegūst skolās ar krievu mācību valodu. Skolēnu kopumā augstu vērtē valodas zināšanas, to skaitā latviešu. Visi norādījuši, ka labas valsts valodas zināšanas ir nepieciešams studijām, par kurām daudz arī domā. Pētījuma rezultāti parāda, ka skolēni sevi bieži neidentificē kā krievs un uzskata, ka krievs ir Krievijai piederīga persona. Gluži pretēji, skolēni sevi redz piederīgus Latvijai un biežāk lietotā pašidentifikācija ir Latvijas krievvalodīgais. Vismaz ne par tīriem krieviem, jo viņi redz atšķirības starp sevi un Krievijas krieviem, viņi ir te piedzimuši un uzauguši. Un tāpēc viņiem varbūt tuvāk apzīmēm ir krievvalodīgais vai Latvijas krievs. Krievs kopumā, kā vārds viņiem liekas, drīzāk tāds, kurš apzīmē valstisko piederību. Mazākumtautības skolēni uzsver savu piederību Latvijai jūt emocionāli piesaisti tās dabai, savai dzimtajai pilsētai, arī valstī kā teritorijai, taču nošķir sevi no politiskās varas. Pētījums veikts šajā mācību gadā un tajā piedalījās 9 mazākumtautības skolu skolēni.